Re! Viss ēters ir te! Ceturtdien notika kārtējās veselības ministrijas pārstāvju tikšanās ar ārstniecības nozares organizācijām un nozares ministrs Daniels Pagļuts izteicās, ka citēju, jārēķinās ar to, ka mediķi sekos līdz nākamo gadu valsts budžeta veidošanai un iestāsies par to, lai finansējums atalgojuma palielināšanai būtu. Bet, ja mediķu prasības netiks pildītas, būs sagaidāmi vērienīgi protesti. Citāta beigas. Jā, jaunais ārstniecības persona atalgojuma modelis paredz, ka mērķa alga katrai ārstniecības persona amatgrupai plānots sasniegt pakāpeniski 5 gadu laikā no nākamā gada 2023. Līdz 2027. Gadam. Un nākamajā gadā atbilstoši jaunajam atalgojuma modelim ārstniecības personu darba samaksas palielinājumu vajadzīgi 55,6 miljonu eiro. Jā, bet mediķu arotbiedrība gatavojas atkārtotam brīdinājumu streikam 27. Un 28. Septembrī. Par šo un arī citiem tematiem šorīt saruna Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju Imantu Paeglīti. Labrīt. Labrīt. Jā, par iespējamo brīdinājumu streiku mēs runāsim, bet gan sarunas beigās, nu, rudens un ziemas sezona ir klāt, un tas nozīmē arī apkurses sezonas sākšanos. Kāda ir Austrumu slimnīcas gatavība šai sezonai? Nu, mēs zinām, elektrības apkurses rēķini lieli. Kā gatavojas un kā gatava slimnīca ir izdevuma pieauga? Jā, nu, droši vien jāsaka tā, ka tehniski, protams, mēs esam gatavi apkurses sezonai. Ir veikts viss nepieciešamās pārbaudes, visi agregāti. Ir gatavības režīmā, bet mēs noteikti, slimnīcas maciņš ir tas, kas noteikti nav gatavs šeit apkurses sezonai. Un tā droši vien šobrīd ir tā lielākā problēma, ko mēs pēdējās nedēļas, pēdējos mēnešus faktiski saskaramies. Vai mēs varam salikt divās kategorijās to, ko jūs paredzat ietaupīt, jo nu, tas arī bija aicinājums iestādēm aprēķināt, kāda būtu paredzama ietaupījuma, un to, nu, kāda varētu būt paredzama pretītie izdevumi, ar kuriem jūs jau šobrīd rēķināties, apzinoties, nu, pieņemot, kāda varētu būt šis atdārdzinājums? Jā, mums ir pilnīgi skaidrs, kāda ietekme pie patreizējiem energoresursu tarifiem varētu būt šajā gadā. Un faktiski slimnīcē tas ir papildus 4 miljoni izdevumu šogad. Un nākamā gadā, protams, tā ietekme būs vēl lielāka, jo tie tarifi tieši slimnīcē mainījās gada vidū. Nākamgad šī ietekme varētu būt vēl 6 miljoni eiro, tātad salīdzinot pret 2021. Gadu, kad mums bija tā kā vecie tarifi, ja tā var teikt, ja, tad 2023. Gadā, kas būs pilns gads, būs salīdzinoši plus 10 miljoni. Un droši vien, kad tā šādos ciparos ir grūti saprast, man vienkāršāk šo te pieaugumu raksturo, nu, mēs esam aprēķinājuši, cik mums varētu izmaksāt viena diena decembrī, salīdzinot ar iepriekšējiem tarifiem un kāda tad prognozējas būtu šogad. Un, ja iepriekš viena diena decembrī mums izmaksāja nepilns 13 tūkstošus eiro, tad ar jauniem tarifiem tie būs 60 tūkstoši eiro dienā. Viena diena slimnīca izmaksā 60 tūkstoši. Tātad vairāk kā 5 reizes ir šis pieaugums. Sadārdzinājums, jā, 47 tūkstoši, nu, apmēram, nu, tāda viena decembra diena. Nu, ko tas nozīmē slimnīcas budžetam? 47 tūkstoši ārkārtīgi liels skaitlis. Protams, ka slimnīca ar saviem resursiem, pat veicot visdažādākos pasākumus ekonomēšanas virzienā, slimnīca saviem resursiem to nevar nosekt. Un, nu, te mēs, protams, kad ļoti gaidām arī joprojām kādu atbalstu no valsts puses, jo, ja mēs skatāmies citas jomas, kur nav šie regulētie tarifi, tad, protams, kad jebkurš, kas saskarās ar šo situāciju, diemžēl, nu, vai tas ir labi vai slikti, bet daļu no šīs te problēmas pārliek uz patērētāju. Slimnīca, diemžēl, tarifi regulēti, visus tarifus nosaka Nacionālais veselības dienests. Mums nav tāda iespēja. Mēs varam tikai mierīgi, vienīgi vest sarunas ar Nacionālo veselības dienestu, ar ministriju, par to, lai šo problēmu kaut kā risinātu. Un šīs sarunas vedat, ko saka Nacionālais veselības dienests? Sarunas vedam, mūsos ieklausās, bet jāsaka tā, ka pagaidām risinājumi īsti nav. Kādēļ? Nu, droši vien, ka lielā mērā tas saistīts ar papildus finansējumu, kas ir nepieciešams, un tas ir saprotams, skaidrs, ka tas kaut ko maksā. Un, ja šis risinājums nebūs, nu, tad droši vien, ka mums nāksies spert vēl daudz un dažādas soļas, pat vairāk nekā mēs esam šobrīd plānojuši. Un jūs jautājat arī par tiem taupības pasākumiem. Un ir izstrādāts Austrumu slimnīcā ļoti vērienīgs tāds taupības pasākumu plāns, un, diemžēl, arī šie taupības pasākumi visdrīzāk skars arī pacientu tādu pašsajūtu slimnīcā. Jo
Diemžēl nekas cits neatliks, ka nāksies samazināt arī temperatūru slimnīcā, palātās. Protams, kad tas nebūs tik drastiski, lai slimnieki saltu palātās, jā, bet par saviem 3-4 grādiem mums to nāksies darīt. Nu, savreiz jau arī bijis arī teicis, ka mēdz būt, ka ziemās ir arī ļoti, ļoti karsts, vai ne? Un tad cilvēki tur logus vaļā un silda atmosfēru. Bet, labi, atgriezīsimies pie reālās situācijas. Jūs runājat decembri, un līdz decembrim vēl ir ļoti tālu. Kā jūs paredzat šo laiku dienu pa dienai, mēnesi pa mēnesim? Cik ilgi jūs spēsiet nu, šādā šobrīd neprognozējumā situācijā darboties pēc tiem plāniem, nu, kādiem ir paredzēts slimnīcai darboties? Nu, noteikti dažu mēnešu garumā mēs spējam šo... Tas ir varētu būt līdz jaunam gadam? Līdz jaunam gadam mēs noteikti spēsim šo te izmaksu sadārdzinājumu nosekt ar citiem izdevumiem, kurus mēs šobrīd atliekam. Mēs, diemžēl, būsim spiesti pārtaukt vairākus projektus, kas lielā mērā ir vērsts uz to, lai arī pacienta ārstēšanas procesa slimnīcā tiktu uzlabots. Bet, ja tas būs ilgstošs šī te problēma un netiks risināt, tad visdrīzāk slimnīcai pēc jaunā gada iestāsies atkal problēmas sekt kaut kādus maksājumus, un kas faktiski jau bija vairākus gadus atpakaļ. Kas ir šie projekti, kas varētu apstāties? Nu, šobrīd ļoti vērienīgi mēs strādājam pie, piemēram, vēža centra akreditācijas, ja, kas šobrīd sedzam izdevumus tikai un vienīgi no slimnīcas līdzekļiem gaidam, kad šis projekts tiks apstiprināts un tam tiks piešķirts finansējums. Nu, diemžēl, šis ir viens no tiem piemēriem, ko mums nāksies apturēt un līdz brīdim, kad arī šim projektam tiks piešķirts finansējums. Un tāda ir vēl daudz. Mēs ļoti rūpīgi un daudz pēdējā laikā esam domājuši par to, kā uzlabot pacienta sajūtu slimnīcā. Piemēram, ir ieviesta pacienta pieredzes aptauju, un mēs redzam, ka ir jomas, kur nepieciešama šo pacientu pieredzi uzlabot. Tāpat ēdināšana. Diezgan tādas sliktas atsauksmes par pacientu ēdināšanu slimnīcā, un tur būtu pie tā ļoti rūpīgi jāstrādā. Bet arī šeit mēs faktiski saskaramies ar to, kad tūlīt būs jauns iepirkums, un arī ēdināšanā šie izdevumi mums pieaugs dramatiski. Tātad mēs varētu teikt, ka slimnīca, protams, savu darbību turpinās ar medicīniskām manipulācijām. Visam vajadzētu būt kārtībā. Jautājums ir par to, ka jums jānoliek malā tie visi projekti, iesāktās idejas, kuras, nu, principā ir gan vērstas uz slimnīcas tālāku izaugsmi, labāku pacientu aprūpi un tā tālāk. Tā kā tas, principā, būtu tas, kas šobrīd būtu jānoliek malā. Jā, protams, kad viss, kas attieksies uz pacientu kaut kādu ārstēšanas procesu pasliktināšanos, to mēs atliksim pēdējā plākstē. Tikai tad, kad būsim izmisums spiesti ķerties pie šiem pasākumiem, tikai tad mēs to darīsim. Protams, kad arī šobrīd domājam, kādā veidā samazināt tās telpas slimnīcā, kas tiek šobrīd izmantots arī ārstēšanas procesam, iespējams, ka nāksies slēgt palātas, kur atrodas viens vai divi pacienti, jo tās ir neekonomiskas, jo ir lielāka platība uz vienu pacientu. Un turpināsim ārstēt pacientus tikai četrvietīgās vai sešvietīgās palātās. Ja? Arī šādas pasākumas iespējams nāksies spēt, bet, protams, ka tie būs pēdējie, ko mēs darīsim. Un vai varētu būt arī vēl kādi tādi pasākumi, kuros jūs, nu, es nezinu, kādas plānotās operācijas atcelt, tātad plānveida, nu, tātad paliktu daļēji uz šādiem pakalpojumiem un, nu, protams, akūtās saglabātos, ja tādu iespēju jūs nepieļaujat vispār? Pagaidām, protams, kad mēs uz šo neraugamies, bet vērtējam tos pakalpojumus, kas mums šobrīd nes vislielākos zaudējumus. Ir vesela rinda ar ārstniecības programām, kur tarifi nenosedz slimnīcas izmaksas. Un, nu, ja nu ne pilnībā pārtrauksim šos pakalpojumus, tad stipri ierobežosim, jo katrs šāds pakalpojums mums nes zaudējumus. Bet, ja mēs runājam par energoefektivitāti, tad es saprotu, ka šodien noslēgts tāds nozīmīgs un divu gadu ilgs energoefektivitātes uzlabošanas pasākums, jeb stacionāra biķenieka centrālā korpusa siltināšana. Jā, par to mums liels prieks. Jūs jau teicāt, ja tad mūsu slimnīcas sastāvā ietilps 5 stacionāri, un viens no tiem stacionāriem ir stacionārs biķenieki, kurš ir būvēts ļoti sen atpakaļ, 1963. Gadā, un kopš tā brīža faktiski vienīgie no tādi energo taupīšanas pasākumi, kas tik bija veikti slimnīcā, bija veikta loga nomaiņa, bet faktiski viss ārstiens pilnībā
Un šī te energoefektivitāte neatbild nekādiem mūsdienu parametriem. Un šis projekts ilga gandrīz 2 gadus, pati aktīvā fāze būvniecība kopš pagājušajā gada aprīļa, un šobrīd tas ir noslēdzies. Un tieši laikā, ja, kad mēs varam arī būt gatavi jaunai apkuras sezonai un samazināt arī šos te apkuras izdevums biķenieku stacionāra. Tā kā par to mums pašiem tā ir laba ziņa. Nu, protams, sekosim līdz kā rita sarunas ar Nacionālo veselības dienas un arī atbalsts no valsts puses, bet vēl par slimnīcas ikdienu runājot, lai nodrošinātu COVID-19 un citu augšējo alpceļu infekcijas izplatības ierobežošanu un ņemot vērā arī infekciozo pacientu pieaugumu, piemēram, Vidzemes slimnīcā no šodienas noteikti karantīna un ierobežotu pacientu apmeklēšanu palātās. Kāda situācija ar COVID pacientiem šobrīd ir Austrumu slimnīcā? Nu, kāda ir gatavība ir tam, ja palielinās skaits šiem pacientiem? Šobrīd, nu pat skatījos pēdējos rādītājus slimnīcā, diemžēl katru dienu pieaug COVID pacientu skaits. Šorīt ir 101 COVID pacients, gan ar pamatdiagnozi, gan ar blakus diagnozi. Un šī te proporcijas ar pamatdiagnozi un blakus diagnozi sasniegus jau 40%. Bija visu laiku zem 30, tātad arī šie skaidri pieaug. Protams, ka mēs esam gatavi arī lielākam pacientu skaitam, jo, nu, tam visam mēs gājam cauri jau vairākos viļņos, un pēc būtības, ja dominē joprojām šis omikrona paveids, tad ir labi tas, ka tik daudz pacientu, kas slimo ar šo te smago slimības gaitu, faktiski nav tik daudz, un tās intensīvās terapijas nodēļas faktiski šobrīd mums ir noslogots vairāk ar cita veida pacientiem, nevis ar COVID pacientiem. Un vēl arī sarunas sākumā jau pieminējām arī šo gaidāmo streiku, kas ir plānos 27. 28. septembrī. Un nu, vismaz piektdienā pēc mūsu rīcībās esošās ziņas bija tādi skaitļi, ka dalību streikā bija pieteikuši 316 veselības nozares darbinieku. Vai jums ir zināms arī, ka no Austrumu slimnīcas ir kāds, kurš atbalsta tieši šo streiku šajā laikā? Un vai piedalīsies? Jā, šobrīd jau mums pietiekam precīzi ir zināms, jo katram darbiniekam, kas piedalīsies streikā, tomēr jāinformē darba devējs. Tie kopumā 33 darbinieki, kas ir pieteikuši dalību streikā, kas varbūt no tāda kopējā skaita uz lielo darbinieku skaitu Austrumu slimnīcā nav tik liels, bet jebkurš šās te darbinieku iztrūkums rada papildus problēmas, un vēl jau vairāk mēs zinām, ka šobrīd liela daļa no tieši onkoloģijas centra operācijas bloka māsas sanitāri pieteikuši dalību šajā streikā. Un tas gan var radīt problēmas mums plānot operācijas. Iespējams, ka nāksies arī kaut ko pārcelt, diemžēl. Nu, jums vērojot arī kā profesionālam šīs sarunas, kuras tika plānotas, tad tās notika, varētu teikt, katrai amatpersonai. Katrai personai esot savā pusē, veselības ministrs vienā pusē, rodarība pārstāvis otrā. Kas jūsuprāt ir tas nu, neiespējamais solis, ko šajā dialogā tā arī neizdevās pārkāpt pāri? Kāpēc neizdevās tās sarunas jūsuprāt? Man grūti pateikt, jo es personīgi nepiedalījos šajās sarunās. Gluži pretēji, Austrumu slimnīca ir bijusi no paša sākuma ļoti aktīvi iesaistīta šajā jaunās atalgojuma sistēmas ieviešanā. Un nu, mēs noteikti atbalstam šo jauno atalgojuma sistēmu, kaut gan, protams, kā jebkurā sistēmā daudz un dažādi trūkumi, daudz ko var uzlabot, un noteikti to arī nāksies darīt. Arī mēs ikdienā tajā struktūra vienībās, kur šī jaunā sistēma ir ieviesta, joprojām veicam visdažādākos pilnveidojumus. Tā kā atbalstu jauno atalgojuma sistēmu ar abām rokām, un es domāju, ka daudz problēmas atkritīs, ja mēs šo jauno atalgojuma sistēmu ieviesam.